Mēs arī šeit Latvijā esam piedalījušies vairākos attiecīgi par departamentiem, protams, semināros, kādi organizēti Latvijā. Tad ir ieviešot savu projektu grupu Narvesenā, mēs rīkojām un rīkojam joprojām sapulces. Nosakot sapulces, mēs arī nosakam atbildību un arī, protams, kontrolas mehānismu, cik tālu mēs esam katru darbu procesā, kādā stadijā. Un, protams, arī par atbildības jomās. Un rīkojam un ieviešam, principā mums jau testi jāatzīst, kad ir jau beigušies, jo mēs esam notestējuši, mēs esam, principā, gatavi ieviest eiro savās sistēmās. Un tagad notiek apmācības darbiniekiem vēl pēdējās, lai visi arī mūsu darbinieki būtu gatavi 1. Janvārī 2. Eiro ieviešanai tirdzniecības vietās. Šis bija mūsu kalendārs plāns, vizuāli, šeit ir dažādi darbiņi, datumi, te pa projektu grupās, vienkārši tas tāds vizuāls kopējais mūsu projektu kalendārs. Tā, tad par to, par ko mēs tieši mūsu galvenās tēmas, ko mēs apspriedam, ko mēs esam izstrādājuši, ko mēs uzskatām, kurās jomās būtu vairāk jāpievērš uzmanība. Jā, protams, uzskaites sistēmas, tas ir viens no prioritātēm, ja sistēma strādās, arī pārējās visas lietas pakārtosies tām. Protams, arī nepieciešamo iekārtu nodrošinājums, lai ieviest eiro vai kasas sistēma šī der vai nedara, ko vēl vajag, kas papildus nepieciešams. Protams, cenu politika, ko darīt ar cenām, tātad šie paralēlie cenu posmi, kā to izdarīt, kā to ieviest. Arī šīs lietas mums bija ļoti aktuālas un ir, protams, arī joprojām. Arī par preču un pakalpojumu pārdošanas izmaiņām. Tātad mēs tirgojam ļoti daudz dažādu sortimentu preces, un mums ir svarīgi arī, kā mēs nodrošināsim pircējiem pakalpojumu. Tātad preces, kur ir fiksētās cenas, kas notiks, pakalpojumiem, kā mainīsies, konvertēsies uz eiro, visi e-produkti, transporta biļetes, viss, kas ir mūsu tīklā. Mums ir ļoti svarīgi testēt, pārbaudīt, kā šīs preču pārdošana notiks jaunā gadā pārjot uz eiro. Svarīgi ir marketinga un lojalitātes kampaņas, tātad cenu atlaides, kā es teicu, vai arī, piemēram, divas preces pa vienu cenu, kas notiks tad, kā būs decembrī, kādas izmaiņas būs janvārī. Grāmatvedības un uzskaits norēķina arī, kā jau grāmatvedības programma, kurā viss iegrāmatu, arī grāmatvedībā ir svarīgi, lai visi šie posmi šajā gadā noslēgtos latos un jaunā gadā mūsu uzskaita būtu korekta, jau eiro valūtā. Krājumu uzskaita arī ļoti būtiski kā mazumtirgotājiem, kas notiks ar mūsu krājumiem. Tātad, ja mums 31. Decembrī krājumi ir latos, kā mēs viņus pārvērtēsim, konvertēsim uz eiro. Un tirdzniecības vietās tas ir ļoti svarīgi, jo mazumtirgotāji frančīzes ņēmēji, viņiem ir svarīgi šis rezultāts, un mums ir jānodrošina tā, lai viņiem nerastos zaudējumi dēļ kaut kādas sistēmas kļūmes. Tāpēc arī jāatzīst, ka šeit ir testi un vēlreiz testi un pārbaudīt, vai tiešām matemātiski viss strādā un rēķinās pareizi. Likumdošanas prasības un ierobežojumi arī, tātad mēs esam pakārtot mazumtirgotāju likumdošanai. Mums ir jāīsteno un jāizpilda visas šīs likumdošanas prasības. Par priekšpiegādēm mēs ar banku Citadeli tikāmies laicīgi. Augustā mēs jau veicām priekšpiegāžu pasūtīšanu. Un esam arī vienojušies par priekšpiegāžu grafiku, un tā kā gaidam eiro. Drošība, jā, drošība ir tā lieta, kur es varu tikai teikt, ka mēs esam ļoti nopietni pie šī strādājuši. Ir dažādas lietas, ko šeit es jums nevaru šodien pastāstīt, mēs darīsim tieši un tā un ne citādāk, jo drošība tā ir katra uzņēmuma iekšējā atbildība un arī darbiniekiem, bet jāatzīst, ka drošība ir tomēr arī prioritāte, lai saglabātu naudu. Inkasācija biežam arī noteikti, mēs saskaņosim ar Citadeli vēl janvārī vairāk. Arī inkasācijas rutīnas darbiniekiem ir jāpamāca, jāpastāsta, kā, kur, ko salikt, lai arī būtu bankai vieglāk pārskaitīt mūsu ietirgoto naudiņu. Un, protams, apmācības. Apmācības ir tās, ko tieši pārdevējiem ir jāorganizē, jo tikai informācija internetā, medijos nepietiks. Mums ir darbā, nevis darbā, bet birijā, mums ir mācību klase, kur mums ir kasas sistēmas, kur jebkurš darbinieks var iet pie kasas strādāt jau tādā režīmā, ka ir eiro šī kasē. Tagad mazliet par to, kā
ko mēs ieguvām Igaunijā par priekšpiegāžu organizēšanu. Mēs ņēmām, ja mēs iepazināmies Igaunijā ar aprēķiniem. Igauņi mūsu kolēģi bija veidojuši priekšpiegāžu pasūtīšanu 10 dienā, bija rēķinājuši vidējo 10 dienu skaidrās naudas apgrozījumu. Un viņi atzina, ka tas bija stipri pa daudz. Bija stipri pa daudz, gan arī uz pusi. Un līdz ar to viņi ieteica, ka viņu tas aprēķins būtu pareizs bijis, ja būtu 5-6 dienām. Šeit arī ir minēts, ka viņiem ir papīra nauda nebija banknotes, viņiem bija 25% pasūtītas un 74% bija sīknauda. Monētu iesaiņojums viņiem bija 111 eiro. Un pārējās ar 5 eiro un 10 eiro banknotes viņi pasūtīja. Skaidrs naudas norēķinus Igaunijā tajā laikā un arī pašlaik vairāk izmanto banknotes. Latvijā ir kaut kā ieviesies, ka mēs uz sīknaudu skaitam vairāk, un arī mums ir tādas cenas, kad mums jāizdod vairāk sīknauda. Igaunijā ir vairāk apaļākas cenas, un līdz ar to viņiem sīknaudas apgrozījums ir mazāks. Centrālā banka bija noteikusi Igaunijā, kad ir nepieciešama obligāta prasība drošajiem seifiem tieši tādiem un ne citādiem. Līdz ar to mūsu igauņu kolēģi pirka drošos lielos seifus, jo, pat cik, kā es teicu, viņa nauda tiešām pasūtīja stipri vairāk nekā vajadzēja, līdz ar to viņiem arī šie seifi bija jāpiepilda ar naudu. Taču jāatzīst, ka Igaunijā nauda tika piegādāta tirdzniecības vietās tikai 31. decembrī, jo viņiem bija lielākajās pilsētās, bija centralizēti uzglabāta, bija speciāli īrēta apsargātas telpas, kur uzglabāja šo naudu priekšpiegādēm un tikai izveda pa tirdzniecības vietām 30. un 31. decembrī. To viņiem veica kompānija G4S. Par to, vai notika zādzības naudas, viņi mums teica, ka nebija. Mēs arī internetā nekur neatradām, ka būtu bijušas. Ielaušanās mēģinājumi bija bijuši, bet līdz naudai netika. Narvesen, kā es teicu, mēs arī esam jau augustā pieteicāmies priekšpiegādēm. Mēs arī rēķinājām tātad pēc kolēģa ieteikuma 6 dienām. Tas ir principā 5 darba dienas, jo 1. janvārī mums strādā ļoti maz tirdzniecības vietas, tās ir lidostas, stacija. Mēs salīdzinājām arī ar šī gada jūniju, bet mēs viņu nepielīdzinājām, bet salīdzinājām, kā mūsu skaidrs naudas apgrozījums ir mainījies proporcionāli. Tad, protams, mēs arī ņēmām vērā pircēja ieradumus norēķinoties ar karti un vai maksāt skaidrā naudā. Mēs paskatījām arī tagad šī gada 11 mēnešu un jāatzīst, ka šī attiecība skaidrs naudas un karšu attiecība mums nav mainījusies. Principā šī līkne ir horizontāla. Tas nozīmē, ka mūsu tīklā mūsu pircēji norēķinās, tā kā norēķinājās janvārī vai novembrī, līdzīgi joprojām. Un arī mēs, pasūtot priekšpiegādes, mēs skatījāmies, kur vajag vairāk sīknaudu, kur varbūt nevajag to tik daudz, jo arī atrašanās tirniecības vietas, kurā vietā viņi atrodas, kas ir vairāk nepieciešams. Nu, un, protams, mums ir Citadeles piegādās priekšpiegāžu summas, un mums būs šie Latvijas bankas standarta fasējumi. Lai izvairītos no viltotas naudas, tad jāatzīst, ka Igaunijā ar kioska ķēdē pārsvarā Krievijas pierobežā ienāca viltoti eiro. Tie bija nepilni 4000. Un igauņi izgāja tādus trīs etapus, ja varētu tā teikt, viltotas naudas pieņemšanā, jo gribēja lētāko variantu. Paņēma pildspalu marķieri tādu. Nu, protams, viņš ļoti ātri palika savs, beidzās krāsa, nu, līdz ar to viņš vairs nestrādāja. Tālāk iepirka nākošo variantu, šīs UV lampas. Arī, nu, kā viņi teica, nebija tik labi. Nu, trešais bija šis detektors, kur rezultāts viņi uzskata, ka bija sekmīgs. Vai nu arī tās divas nedēļas jau bija pagājušas, taču tad arī viltot naudu vairāk neienāca. Un jāsaka, ka šie detektori arī Igaunijā arī pie kasēm stāv vēl šobrīd. Citiem ir, citiem nav. Bet taču viņi ikdienā viņus jau vairs neizmanto, reti, kur izmanto, jo it kā viņi ir apraduši šo naudu jau.
Ko mēs esam darījuši, lai izvairītos, lai mācītu saviem darbiniekiem, kā izvairīties no viltotas naudas? Vispirms mēs mācībās rādam eiro, rādam banknotes, rādam monētas. Mēs arī esam sagatavojuši ar Latvijas Bankas palīdzību uzskates tādu līdzekli vai bukleta veidā, kur stāvēs katram pārdevējam pie kases, lai nepieciešams gadījumā varētu salīdzināt ar to banknotu, ko viņi saņem. Mēs arī iesakām interneta vietnes, kur ir informācija par banknotēm, iesakām, kur ir par monētām. Tad mums arī ir video apmācība, ir tāds tests, kuru var ir vairākas reizes iet testi, iepazīties ar naudu, dažādas tā kā spēlītes. Arī šo mēs prezentējam un stāstam. Un mēs arī esam iepirkuši jau eiro detektorus, tāds, kas arī bildē ir. Un jāatzīst, ka mēs eiro detektoriem mēs rīkojām tā kā konkursu, nevarējām saprast, kurus pirkt. Bija tā, ka nāca piegādātāji ļoti daudz pie mums. Nu, un tad mums bija tāds izveidojās trīnieks. Un katru individuālu detektoru ņemot liekās visu funkcijas veids. Un bija grūta izvēle. Nu, un tad mēs nolikām visus trīs rindā un mēģinot likt eiro, mēģinot likt latus, skatījāmies, kurš detektors mums labāk strādā. Un arī veikala vadītājiem, pārdevējiem jautājumu, kurš labāk patīk, kurš ir ērtāks. Palika pie šī, jo noteikti vēlāk mums nodemonstrēja šo detektoru, kad šeit ir nepārprotams zaļš sarkans, zaļš labs eiro, laba eiro banka, tad sarkans nav laba, nedrīkst pieņemt, un arī skaņas signāls. Un nepārprotams loks un skaņa pārdevējiem atstājās to, ka šis ir labāks. Un jūs arī mums izvēle bija pa labu šim detektoram. Mums ir iepirkti katrai kasē, mums jāatzīst, ka Narvesenā mums ir pagaidām 320 kases, tā kā mēs esam iepirkuši 320 detektorus, lai būtu droši pret viltotām banknotēm. Jā, mēs rīkojam mācības, kā es teicu, mēs rīkojam mācības mūsu pārdevējiem, kas attiecās uz mazumtirniecības darbu. Pirmais ir drošības jautājumi, un tā kā Narvesenā visas tirniecības vietas ir franšīzē, tad mēs noslēdzam papildus vienošanos ar franšīzes ņēmējiem par priekšpiegādes noteikumu ievērošanu procesu. Un arī par pilno personu sarakstu, tad, kura persona ir, lai mums varētu visā tīklā nodrošināt korektu šo priekšpiegādi, mums ļoti svarīgi, lai tiktu ievērot šīs prasības, ko mums prasa banka. Tad, protams, mēs arī mācām par precēm, par iepirkuma pārdošanas un cenu uzskaits rutīnām, par pakalpojumu, kas mainīsies, tās ir, piemēram, momentu loterijas, kā jau es minēju, e-produkti, kā mēs pārdosim jaunā gadā. Un arī visas saistītās rutīnas, kas ir ar latu un eiro gadu slēgšanā un gadu uzsākot. Grūtākais priekš pārdevēja, protams, būs šis paralēlās valūtas posms, 1. līdz 14. janvāris. Šeit mums ir naudas rutīnas kasē, kuras mēs strādājot pie kasas pārdevēja redz, dara to, veic dažādas operācijas kasē, zin, ko skatīties X atskaitē, ko skatīties Z atskaitē, lai aizpildītu visus saistītos žurnālus, lai reģistrētu arī tālāk visos reģistrācijas žurnālos, Z-us un tā tālāk. Tad vēl arī, protams, par drošības rutīnām šajā periodā būs grūti, kur turēt eiro, kur turēt latus, kā viņus inkasēt, kā nodot, kā vieglāk un ērtāk un drošāk to izdarīt. Arī par šo mēs mācam un mūsu ieteikumi ir. Un arī šajā vienošanās par eiro priekšpiegādēm arī drošības rutīnas pastiprinājums arī ir šī frančīzes ņēmēja un mūsu frančīzes devēja vienošanās dokumentā. Un, protams, mēs arī rādam aprīkojumu un sagatavošanās darbiem. Aprīkojums tātad ir šis detektors. Tad arī it kā sīkums, taču naudas lādes sakārtošana arī nepieciešama, jo eiro banknotes ir platākas kā lati, līdz ar to ir jāņem naudas lādes ārā, ir jāpāršrovē skrūvītes un jāpaplašina, ir šis te viens posms, lai varētu glīti, kārtīgi, akurāti naudas lādē arī turēt šīs eiro banknotes. Kasē, nu es dažus piemērus pielikus, ja pārdevējs visu izdara pareizi, pārdevējam jādomā daudz nav, kalkulātoru līdzi nav jārēķina. Jāpaprast tikai pircējiem, kurš kāds būs maksājuma veids, vai tā būs karte, vai tas būs eiro, vai tie būs lati, piespiežot attiecīgu pogu. Redzēs gan apmaksas veidu, ka tā būs valūta, ja tie būs lati, tad ieliek latus, cik iedod, piespiežot maksa, tā tad
parādīs kasa, cik jāizdod eiro. Tā kā šo te procedūru mēs rādam, testējam un līdz ar to arī pārdevēji apgūst un iedrošinās šim darbam. Tā, tad par šo vēl par šīm 14 dienām. Nu, protams, ka tas ir izaicinājums pārdevējiem un pircējiem, un lai veiksmīgu pārdzīvot šo vēsturisko mirkli. Tad jāsaka, ka gan kā mēs sakam pārdevējiem, kad mums ir pārdevēji, kur ātrāk apgūst šīs iemaņas, tāpat tās arī noteikti pircēji, kuri būs pircēji, kuri mācēs ar eiro apieties un kuri nemācēs. Un līdz ar to, ja gadās tādi abi blakus, kuriem grūtāk saprasties, nu, varētu būt kaut kāds varbūt paildzināts iepirkšanās process. Taču arī par šo mēs stāstam un rādam, un ir nepieciešama vēlreiz informācija un apmācības tiešām. Un informācija ne tikai tāda, kad vat, ejiet lasiet paši, bet runāt vairāk ar viņiem gan sapulcēs, gan tikšanās reizēs tirdzniecības vietās, jo tiem cilvēkiem vajadzīgs ir atbalsts, jo tie pārdevēji ir tie, kuri gaida atbalstu noteikti no savu uzņēmuma. Un, protams, ir informācija un vēlreiz informācija, taču arī ir jābūt noteikumiem, lai nebūtu tā, ka mēs nezinām, cik tālu mēs varam iet un kas tieši jāievieš. Un, kā es teicu, treniņš un dalīšanās pieredzē. Tas, ka mēs dalāmies ar igauņu kolēģiem pieredzē, arī to stāstam saviem pārdevējiem, arī šeit Latvijā mēs mazumtirgotāju uzņēmumu arī dalāmies pieredzē, pajautājam, kā darīsiet to, kā darīsiet šo. Un līdz to arī mums ir pieredzes apmaiņa arī šeit Latvijā tiekoties šāda tipa semināros vai arī citos, tā kā mēs sazinamies un konsultējamies. Arī šī darbinieka motivēšana, kā es teicu, jo viņi grib atbalstu, un tad, kad es prasīju Igaunijā, nu, viens tas, ko mums stāstīja, protams, administrācijas pārstāvji, likās, nu, viņi stāsta labi, prezentē labi. Nu, ejot uz veikliem, uz kioskiem darbiniekiem jautājot, mēs prasījām, nu, kā bija jums ar eiro? Viņi saka, ziniet, mums visi baidēja. Mums baidēja, teica, būs grūti, jūs netiksiet galā, jums ir jāmācās, jums visu laiku tikai vot tas jādara. Es saku, un kā bija? Sabaidēja pat daudz, bija daudz vienkāršāk. Nu, tā kā, nu, varbūt tas tāds arī motivējošs arī mums, kad mēs domājam, ka būs kaut kas briesmīgs, kaut kas slikts, bet patiesi, manuprāt, ka, nu, nekas jau tāds ļoti nebūs. Varbūt, zinām, stress ir, bet, nu, tad es domāju, ka viss būs ļoti, ļoti labi. Arī šie servisa apkalpošanas soļi, tie, ko mēs noteikti arī pārdevējam, sakam un stāstam un jautājam, kad ar klientu ir jārunā un klientam ir jājautā un klientam ir jāpalīdz. Ja pārdevējs sagatavos daudz labāk, tad ar uzrunājot klientu, arī klients jutīsies drošāk, ja pārdevējs runās par to, ko klients varbūt šīm brīdī neizprot. Un, protams, šie soļi par to, ka nu, būtu ideāli, ka klienti visi turētu savu naudu kontā, nebūtu skaidra nauda. Protams, norēķinoties maksājumu karti arī ir tas, kad ir vieglāk, ja maksājumu kartē samaksā un nav jādomā līdz, ko izdot. Un, protams, mēs arī sistēmā, un es domāju, arī jebkurā citā mazumtirdzniecības uzņēmumā, ka primārais ir jājautā pa latiem, ir jājautā, cik dos latus pircēs, vai tie būs, tā būs tie kraikasītas santīmi, vai tie būs lati, jo vieglāk ir pirms samaksāt latos atlikušo summu eiro, jo vieglāk šis norēķins arī kasē šādā veidā strādā. Un, protams, šie klienti, mūsu pircēji, steiga būs un stress būs, bet mēs arī saviem darbiniekiem stāstam, un es domāju, ka tas ir mums visiem jāņem vērā, kad latus jau varēs mainīt neierobežotā termiņā, tā kā nu, stresam nav pamata, vienkārši tikai ir jāpilda ierastie darbi, lai mums nebūtu kļūdas un lai mēs varētu gūt arī maksimālu peļņu bez liekiem izdevumiem. Tā, tas man tā īsumā ir viss par eiro tādā īsā skatījumā, kā mēs esam gājuši cauri savā uzņēmumā šiem procesiem. Varbūt tad konkrēti jautājumi, tad es varēšu pastāstīt ko vairāk. Jā. Man ir jautājums tieši par šo te procesu, kā organizē darbinieku apmācību. Jā. Vai jums ir kāda sistēma, jūs apmācaties pirms darbinieku grupu, kuri tālāk novada informāciju šiem daudziem cilvēkiem? Jo, ja mēs esam liels mazumtirdzniecības tīklus, un šis jautājums ir tāds, ka no pieredzes ir
kā tieši novadīties pārdevējiem informāciju, ko tu var būt Daugavpilī, jo viņi visi noteikti nebrauc visu uz šo apmācības klasi, noteikti, kā jūs teicāt, kur var ar šo kasi strādāt. Jā, mēs rīkojam apmācības Rīgā un arī paralēli reģionos, jo mēs varam ņemt šī kasi pietiekam mobilu detektors. Detektors mēs pat pievedam apmācību reizē klāt uz Daugavpili, tā ir Daugavpils Rēzekņa Liepāja, kur mēs treneri, kā mēs saucam trenerši apmācītāji, viņi brauc uz reģioniem un rāda šīs lietas īrētā telpā, tādā tā pašā telpā kā mēs esam šeit, rāda kasi, rāda šo sistēmu un cilvēki trenējās tajā brīdī uz vietas. Kuri nāk no veikaliem, nāk vadītājs, noteikti viņa vietnieks, vismaz divi cilvēki no veikaliem, kioskā noteikti viens cilvēks. 100% visus mēs neapmācam, bet mēs ļoti rūpīgi sekojam līdzi, lai no veikala noteikti būtu divi, varbūt pat trīs darbinieki, ja viņi to var atļauties tajā dienā atnākt, un no kioska viens. Jā, tieši tā. Ir tā kā es teicu, ka mēs pārdevējiem mācām to, ka vislabāk prasīt ir latus. Pirmais, tad viņi maksājumi, tad, ja jāmaksā, ir 5 eiro, tātad varbūt pircējs dos kaut kādus pēdējos latu 21. Viņš iedod latu 21, čekā iesat latu 21, tālāk parāda kasa atlikumu, cik jāpiemaksā eiro, un tālāk var norēķināties ar eiro. Un arī mūsu kases sistēma ļauj norēķināties arī ar karti, ja pieņemsim, ir 1 eiro un vēl nepietiek arī trešais maksājuma līdzeklis arī varbūt karta. Tā kā to var. Jā, un viena lieta arī par latiem vēl. Ja mēs runājam par eiro drošību, tad es gribu piebilst, ka arī lata drošībai noteikti jāsako līdzi, jo šis ir pēdējās divas nedēļas, pēdējās lata apgrozījuma mazumtirdzniecībā. Šis ir risks, kad arī viltotie lati noteikti mēģinās ienākt mūsu mazumtirdzniecības tīklā. Līdz tad mēs arī pārdevējiem liekam lielu uzmanību arī to, ka jāpapēta ir lati pieņemot tieši latus. Jo uz banku ar viltotiem latiem neviens neies, bet mazumtirdzniecības tīklā noteikti varētu kāds ienākt un pamēģināt norēķināties. Vēl kāds jautājums? Tur bija jūs pie prezentācijā teikums, kā nekļūt par valūtas maiņas punktu, vai jums ir kaut kāda iekšējā ierobežojuma, kaut kādas banknotes pirkuma lielums, kaut kāda noteikuma paredzēti, ko jūs tā kā... Jā, tad, kad klients griezīsies piemēram 500 eiro mūsu kasē, mēs mācam un stāstam tā, ka mūsu kasas limits nav tik liels, lai izdot no 500 latiem izdot naudu. Vienkārši mums arī patiesībā nav tik liels kasas limits. Tad ir jāiet uz seifu un jāmaina uz seifā ir laika aizturu, līdz ar to mēs klientam nāksies atteikt un teikt, ka jāsamaina naudiņu bankā tuvākajā un tikai tad pie mums var norēķināties vai nu var maksāt ar maksājumu karti. Jo no lielām banknotēm mēs mēģināsim izvairīties tieši, lai klientam dēļ šī kasas limita. Mēs sakam, ka 100 ir liela jau. Mēs varam mainīt, mēs varam ieteikt samainīt un norēķināties ar karti. Un ja būs tā, ka klients būs neapmierināts, tad, lai nebūtu liekas sarunas tirdzniecības vietā, tad mēs sakam, ka šim klientam ir tiesības mums rakstīt pretenziju, ka mēs neesam izdevuši no šīs naudas, kāda viņš pie mums nāca. Bet rakstiskā veidā, jo pārdevējs nevar izdot, ja viņam nav naudiņas. Vēl kāds jautājums, sakiet lūdzu. Kā tīri praktiski tādī laikā no 1. līdz 14. janvārim kasē tas notiek? Ir divas vienā kastītē iet visa nauda vai kāds praktiski tiek organizēts? Nu, neiet. Vienā naudas lādē būs grūti strādāt, ja mēs bērsim gan eiro, gan latus. Mums ir, nu tā ir diezgan, varbūt tagad konfidenciāla informācija, un es sīkumos nestāstīšu, kur mēs liksim latus, bet mēs eiro un latus glabāsim pietiekam drošās vietās. Skaidrs, tas katram paša. Nu, ziniet, paša jā, jo tagad, nu, es pateikšu, tagad, kur glabās latus un eiro, eiro būs naudas lādē, lati būs pietiekam drošā vietā, lai nepiekļūtu trešās personas. Skaidrs, labi. Nu, vēl jautājums. Jūs par tajiem
Jūs par tiem viltojumiem teicāt, ko jūs sakat saviem darbiniekiem, tad, ja viņi saņēmis viltojumu, kāda ir tur tā praktiskā rīcība, tad, ja viņā ar jūsu aparātiem konstatējas, ka ir viltojums, kā ar šādām situācijām tikt galā? Jā, pārdevēji mums jautāja arī to, kad, ko darīt tad, ja aparāts saka, ka banknota nav īsta. Tātad pirmkārt otrais pārbaudīt, un ja banknota patiešām rāda šo sarkano signālu, tad jāsaka klientam, ka jūsu banknote, diemžēl, es nevaru pieņemt, jo aparāts uzrāda, ka nav pareizi. Lūdzu griezties tuvākajā bankā, kur noteikti šo naudas banknotu var pārbaudīt daudz drošāk. Protams, mums arī sarunā ar policiju ir teikts, ka tajā brīdī mums ir jāziņo policijai, ka varbūt ir iespējams mēģinājums, ka klients ir mēģinājis norēķināties ar viltotu naudu. Taču, ja mēs uz katru šo reizi sauksim policiju vai apsardu, tas būs ļoti, ļoti bieži, manuprāt. Bet mēs noteikti, pirmkārt, no šī viedokļa mūsu pārdevējiem ir svarīgāka drošība pirmā vietā, un viņš nevar aizturēt šo te varbūt aizdomīgo personu ar šo naudu, par prioritāti drošība, ja ir iespēja tad izsaukt apsardzi un ziņot policijai, bet noteikti, ja mums būs šādi gadījumi, tad mēs noteikti fiksēsim, jo mūsu veiklos un kioskos arī ir video kameras, un šie mēģinājumi norēķināties ar naudu, kura nav īsta, mēs noteikti ātri arī varēsim policijai dot informāciju par personu, kura pie mums nāk. Gribēju vaicāt, jūs teicāt, ka atšķirībās starp Latviju un Igauniju, tur esot bijis nepieciešams mazāk monētu atlikumu izdošanai. Tur mēs zinām, ka ir it kā apritē bijis mazāk skaidrs naudas. Varbūt, ka kas ir tās lietas, kuras mums Latvijā atšķirsies no Igauņiem? Varbūt, ka jūs vēl kādu esat ievērojusi, kuru, teiksim, tad Igauņu kolēģi stāsta, tad ir jāuztver kritiski? Ir tā, ka mums Latvijā kaut kā mēs esam radītās cenas, 79, 89, 59, un līdz ar to vienmēr mums tas 1-2 santīmi vairāk ir jāizdo, ja divas preces tad divi, ja viena tad viens santīms. Igaunijā jūs paskatoties arī viņai vairāk ir 50, 30, nu vienkārši nav santīmi, nevis santīmi, bet nav šie centi. Un mums Latvijā ir kaut kā ir šī cena ir ar nepāras skaitļiem, un līdz ar to mums arī paši vairāk liekam izdot lielāku sīknaudu uzturēt. Ja cenas būtu apaļas latos, tad nebūtu sīknauda vajadzīga gandrīz. Ko? Vēl jautājums. Labi, lūdzu. Sakiet, lūdzu, vai jūs esat arī kaut ko paredzējuši tam brīdim, ja nepietiek tās maiņas naudas eiro valūtā? Jā, mēs esam paredzējuši, jo pirmajām dienām mums noteikti pietiks, ja būs ļoti strauši eiro naudas kritums. Tad noteikti mēs varam pieteikt maiņas naudu, un mums arī ir naudas rezerva arī birojā, kuru mums nepieciešams gadījumā kopā varam nogādāt tirdzniecības vietā ar apsardzi, jo mums ir neliela rezerva, lai mēs nodrošinātu par šādiem gadījumiem. Nu ko, teiksim paldies Ligijai, ja vairāk paldies. Jautājumu nav. Paldies!